Kalniņš atnāca uz treniņu vai nomīzi? Nu, neatnāca, es nezinu, vai nomīzi, nenomīzi. Es viņam rakstīju, viņš man neatbildēja. Es viņam zvanīju, viņš neatbildēja. Man jau nevajag, lai viņš nāk, viņam vajag trenēt. Viņš jau no jums savāds 500 eiro. Varat samest man 500 eiro donēt, tu saizbraukšu viņam pakaļ un atvedīšu viņus treniņu. Vai uztaisīšu viņam treniņu tur uz vietu? Nu jā, tev izskumis dzīvi, čali. Līdz to, ka tu sūkāt zuti. Tev ir tā skumjā dzīve, kad tu sūkāt zuti. Ej, pasūkāt zuti tālāk, čali. Tu taču viņu esi gej partneri. Viņš ir gejs. Viņš liek sūkāt Oskvidam. Viņa lielo peni. O šitā te zutis? Oskvids, nē. Pagad. Oskvids zutis. Tramajā blakus nosēdēt nevar, bļē, un tu man raksti kaut ko piepisies par kaut ko, bļē, izmanto var vārdu, bļē. Nekāds treniņš nebūs paši vainīgi esat, bļē, man vajag to treniņu, tas tev vajag treniņu, lai tu neaizie ar sirdi tur vēmstoties pie tās savas klaviatūras, bļē, blogeri hrenau, nahoj. Un nedod Dievs, bļē, tusni, bļē, es tev kaut kur uz ielas redzēšu, bļē, es paņemšu, nahoj, to teni. Es paņemšu, bļē, nu tu dzīvo pie savas mācu, un es dzīvnieks, bļē, es paņemšu, bļē, kā es žagaru, bļē, ceriņu, nahoj, lai, bļē, tev ir kaut kāda smaka, tu sajūti, bļē, un nopēršu tevi ar viņu, bļē. Bļē, viņš pienāca šeit iekšā tā kā ar domu, ka mēs viņu kaut kaut varētu laist savā sporta zālē vecīt. Bļē, tu, bļē, tu kā es nemāk nomazgāt, bļē. Tas ir diezgan sarežģīti, jo... Nu kā var dzīvojot pie mammas, nemācēt nomazgāt kājas. Es, kad dzīvoju pie mammas, kājas bija vienīgais, ko mums laiku lai mazgāt. Var dzirdēt? Nē, Čari, tu jau neesi nometis man, Čari. Novet un būs kontents. Labi, labi, es slēdzu ārā, karuči.